Atgriežamies sporta studijā un šovakar studijas viesis ir vīrs, kurš 20 gadu vecumā kļuva par vīriešu komandas galveno treneru Latvijas basketbola līgā. Un, ja vēstures anāles nemelot, tad šobrīd ir kļuvis par visu laiku jaunāko Latvijas nacionālās izlases treneri. Pat Valdemārs Baumanis, kurš tu zini, ko izdarīja 36. Gadā. Centīšos atkārtot. bija 30 gadus vecs, tā kā Mārtiņš Gulbis. Labvakar, Mārtiņ. Labvakar. Teiks, Mārtiņ. Noteikti šis jautājums par tavu vecumu ir nevienu reizi tev ir jautājums, bet pašam tavā vērtības skalā, cik ļoti šis faktors ir nozīmīgs, tas, ka tu esi nu, šobrīd nacionālā izlaišu līmenī visu laiku jaunākais galvenais treneris. Ja pirms tam bija klubs, tagad jau ir nacionālā izlase. Nu jā, bet es kaut kā gadiem ejot, es tam nepievēršu īstu uzmanību, vai tas kaut ko mainā. Vai es esmu labāks vai sliktāks treneris, tas ir tikai skaitlis. Es ceru, ka es esmu labāks nekā 20 gados, nu mierīgāks, pavisam noteikti. Bet pirms jūs man nepateicāt šādu faktu, es pat nebiju līdz tam aizdomājies. Un es kaut kā domāju, ka tas ir pareizais ceļš. Es cenšos pieņemt izaicinājumus, cenšos strādāt pēc labākās sirdsapziņas un vienkārši turpinu attīstīties. Visticamāk, esi pētījis arī savus priekšgājējus, nu vismaz pēdējos, kā ir strādāt ar sieviešu izlasi. Mārtiņš Zībarts, varbūt kas ir tas, ko tu gribētu noteikti paņemt no viņa līdzi savā modelī? Nu, viņš arī bija viens no tiem retajiem, ar kuru man bija nācās aprunāties. Pirms vēl bija oficiāls paziņojums, jo tā informācija nebija konfidenciāla un nevarēja izpaust. Un es Mārtiņam prasīju, kā viņš to redz, vai es spēšu ar to tik galā. Un viņš bija viens no tiem, kas man arī atbalstīja un uz tiem jautājumiem, ko es viņam prasīju, viņš spēja rast atbildes un vēl joprojām es mācos no viņa, mācos saprast arī tagad bija nācies, cik no tas brīvais laiks man ir, bija aizgājis uz TDT Rīga treniņu apstīties, kā viņi strādā un pētījis viņa darbību neesmu, bet no Mārtiņa, es domāju, tas miers un pārliecība par to, ko viņš dara un par savu sistēmu, tas ir tas, kas ir ļoti augstā līmenī viņam. Par to mieru un pārliecību mēs vēl pārunāsim, vēl raidījumu gaidās, tu jau droši nojaut, kas medijiem interesē. Gunta Baško vēl nesen aizvadīja atvadu spēli valstsvienības sastāvā, bet tagad viņi ir izlases ģenerālmenedžeri un kā jūs esat sadalījuši šīs atbildības sfēras, kurš par ko atbild un cik daudz varbūt Gunta pati iesaistās un nosaka šo dienas kārtību? Nu, Gunta vispār bija pirmais cilvēks, kas uzrunāja mani un liels paldies viņai par to, ka viņa tic manam darbam, domājams, ka vairāk nekā citi un tas noteikti ir tas, kas man dzen uz priekšu un arī sarunas ar viņu, pirms vēl es pieņēmu šo lēmumu, bija tas, kas pārliecināja man vispār kļūt par un uzņemties šo atbildību, bet par pienākumiem es varu teikt, ka viņi ir spēlējis augstā līmenī, viņi zina, kā ir jābūt attiecībai vispirms spēlētājiem ar treneriem un tagad noteikti arī kā ģenerāla menedžeri viņi dara ļoti labu darbu un viņi noteikti nejaucās manā darbā, es nejaucos viņas darbā, mums ir pagaidām un es ceru, ka līdz tam brīdim, kamēr es būšu galvenais treneris un viņi būs savā amatā, mums viss būs tādā līmenī, kā tas ir šobrīd, ka katrs mēs darām savu darbu, katram ir sava atbildības līnija, kur mēs nepārkāpjam un pagaidām līdz šim man ir bijusi tikai tās labākās kopā būšana un es domāju, ka tā arī turpināsies viss. Vai var piekrist, piedod, ka šajā vasarā un ar saviem soļiem it kā Latvijas basketbola savienība šo ģenerāla menedžera statusu gan vīriešu izlasē, gan sieviešu izlasē ir mēģinājis varbūt padarīt nopietnāku, ietekmīgāku kā līdz šim? Nu, pavisam noteikti. Vienkārši kāds mēģot atbild par galveno treneru, kurš ir iecelts. Ja pirms tam acīm redzot, tā bija Valde, tad šobrīd tas ir noteikti ģenerāla menedžera. Gunta ir tavs šefs, jā? Gunta ir mans šefs, jā, un pilna nopietnība es attiecos pret to. Un, nu, noteikti ir vairāki kritēriji, noteikti pēc kā vadās ģenerālmenedžers ir plašāka informācija, kā izvēlās treneris, kāpēc izvēlās, ir lielākas diskusijas un nu, tas noteikti ir labākais veids. Jā, lai varbūt skatītāji nepārprot nodā, ka tevi iecēla, bet tu izturēji šo konkursu, bet kāds bija tavs piedāvājums intervijas laikā, ko tu stādīji priekšā, jo mēs teiks, jā, jauns lots tīrs lauku un varbūt kaut kas ir tāds, ko tu gribēji uzlabot? Nu, bija mums vairākas tikšanās ar Guntu un nenoliekšu sākumā. Man nebija tāds uzreiz iešu, jā, labi, saprotu, liela atbildība, liels izaicinājums. Man bija jākonsultējās ar savu ģimeni un pēc tam man Guntu patīsnībā pārliecināja par to, kā viņi to visu redz, kā viņi vēlās, kādas izmaiņas ieviest. Un, pēc tam es izstāstīju savu redzējumu, kā es skatos uz to visu, kādu basketbolu spēlēt, kā iesaistīt jaunās spēlētājas, redzēt to nākotnes plānu. Un tad gribētos teikt tādu puzli salikām kopā un beigās viss ir itin sekmīgi noslēdzies. Kas ir tā galvenā puzles sastāvdaļa? Nu tā, ka man nekad nav bijusi, gribētos teikt, tāda problēma ar izaicinājumiem un to, ka es nekad neesmu baidījies
katru gadu veidot no jauna kādu puzli, lai arī puzlē varbūt kādu gabaliņu trūkst. Un tas bija viens no faktoriem, kā viņi to redzēja. Un viņi uzskatīja, ka tajā jomā esmu pietiekami spēcīgs, varbūt citās man ir mīnusi. Un noteikti tie ir jāuzlabo, bet tie argumenti un tā vīzija sagāja mums kopā. Un tas bija tas, kā mēs to kopā veidojam. Nu, savā ziņā droši nezināms izaicinājums ir kalendārs, kur mēs tūlīt arī varēsim paskatīties ar sešām spēlēm. Nu, ja tā paņem tīri, kā skatīsimies grafikā, varētu pat teikt trīs gadu laikā. Nu, nav jau arī tik traki pret šīm komandām, jā. Bet nu, 21. Gada Eiropas čempionātam pirmās spēles atlases ir tagad novembrī, pēc tam nākamā gada novembrī un pēc tam februārī 21. Gada. Nu, visu laiku iespējams ilgākais laiks sagatavoties, 365 dienas vienai spēlē. Nu, var daudz ko izanalizēt, var daudz kā sagatavoties, bet es kaut kā cenšos nefokusēties uz lietām, ko es nevaru ietekmēt. Un, protams, ka tas kalendārs man liekas pilnīgi absurds, bet es neesmu ne FIBA darbinieks, ne FIBA kāds ietekmīgs cilvēks. Līdz ar to es pieņemu situāciju, kā tā ir. Un šobrīd mums ir viss pilns fokus uz pirmajām spēlēm, kas būs jau pavisam drīz pret Horvātiju. Cik viegli tev vai bija grūti spēlētāju sastāvu izveidot? Ko varbūt to kā Gunda Baško kā ģenerālmenedžera varbūt lūdzu izdarīt? Nu, lūdzu, protams, bet nu, līdz galam, protams, es iedziļinājos visā, bet tās mazās nianses pateica man asistenti un vēl pāris cilvēki, arī menedžers, arī Edijs Eglīts palīdzēja. Tā kā tas bija kopējs darbs par to, kā viss izskatīsies un kādas spēlētājs ir jāpieaicina. Un es domāju, ka tur ir pieaicināts uz šo brīdi tās spēlētājs, kas grib sev pierādīt, kas ir gatavs sev pierādīt un kas noteikti gribēs pārstāvēt savu valsti. Sarakstā mēs pamanījām, ka nav Anita Steinbergs pēc pasaules čempionāta. Basketbola kuloros runāja par šo konfliktu iespējamo, kas ir starp Zībartu un varbūt pat atsevišķām spēlētājām. Vai tev ir izdevies saprast šo iemeslu, kāpēc Anita Steinberga viena no labākajām Latvijas basketbolistēm nespēlēs arī šobrīd? Nu, kuloāri vispār ir tāda interesanta lieta. Tur var daudz neklausīties, ko tu runā, bet es satikos pats ar Aneti, kad man ievēlēja par šajā amatā, un mums bija tāda 40-50 minūšu saruna par dzīvi. Es gribēju saprast, kas ir viņas vērtības, kā viņas skatās uz basketbolu. Un tas, ko mēs tur runājām, es neatstāstīšu, jo tā bija saruna starp mani un viņu. Bet viņi izvēlējās nespēlēt, es cienu viņas lēmumu. Un mūsu pēdējā sarunā mēs arī palikām pie tā, ka jebkurā brīdī viņas turus uz Latvijas izlases būs vaļā, lai viņi ir gatavi, kad viņi būs gatavi pilnībā nodoties izlasē, tad viņi arī pievienosies. Mēs redzam tavas emocijas spēļu laikā, un tu esi no tiem treneriem, kas nu, ir divi laika Mārtiņi. Viens ir spēles laikā, viens ir treneņu laikā, droši vien cits atkal pie datora, kas analizē, ja, ka tev būs sevi jālauža darbā ar sievietēm, vai tu nebaidies no tā? Būs cits Mārtiņš. Jā. Nu, būs tāds pats Mārtiņš, kāds tesēš sporta studijā, tikpat mierīgs pārliecināts. Jā, jā, jā. Nu, nē, nu, tas ir, es nezinu, nu, katram cilvēkam ir sava emocija gāma, katram cilvēkam ir savas vērtības, katram cilvēkam ir kaut kādas lietas, uz kā viņš skatās un panāk to vēlamo rezultātu. Bet piedod, nu, varbūt tev sievi ir teikusi, Mārtiņ, šitā neies cauri pie dāmām, jo nu, viņa teikusi, ir zināma. Ir teikusi, ir teikusi, ja? Teikusi. Par kurām lietām varbūt? Nu, par attieksmi pret spēlētājiem kā tādu. Un, protams, es jau pats arī ļoti labi apzinos, ka tās tomēr ir sievietes. Un tas nenozīmē, ka prasības būs mazākas vienkārši. Un tas arī bija viens no faktoriem, kāpēc es piekrītu, es gribēju pārbaudīt pats sev, vai es to varu. Un piezemētāk, tolerantāk pasniegt informāciju, kādu es gribu pasniegt, ne tik ļoti emocionāli un varbūt nedaudz brīžiem arī agresīvi. Līdz ar to, kamēr mēs to neredzēsim, mēs to neuzināsim, bet man plāns ir, jā. 11. novembris, pasniegt. Kādu treniņu pirmo dāmas var sagaidīt? Ļoti disciplinētu, ļoti pārdomātu, ļoti gudru un ļoti īsā laikā būs jāsagatavo viss plāns, kā mēs vēlamies spēlēt tikai divu treniņu nopietni, kur būs intensīvs darbs. Līdz ar to mums nav daudz laika smaidīt, daudz laika priecāties par kaut ko, ir jāizdara darbs, ir jāsagatavojās, jo, kā es teicu, ļoti maz laika priekš tā visi, lai būtu vēlams labs rezultāts. Beigās. Uzvarēt Robertu Štelmacheru laukumā kā trenerim treneri, tev bija tāds garts kumosiņš, tagad pavisam nesen tas notika. nav, tas ir cits līmenis, tas ir jūsu analītika un būtībā es pat nebiju tā arī aizdomājis, es pat tādām lietām nedomāju. Es nāku pretī, man vīriešu komanda nāk pretī spēlētāji. Protams, es zinu, kā treneris Štelmachers vada savas komandas, kāda viņa stiprās puses un viņa pieteikami labi pēc mūsu spēles ir kāpuši uz augšu, tā kā labi viņam, labi mums, bet tā
nepriecājos par to tik ļoti un neaizdomājos. Aneta Jēkabsone stūrē uz prezidenta amata jau sieviešu izlase tagad pienā un ķīslī peldēsies droši vien, vai ne? Nu, no taviem vārdiem līdz dieva ausīm cerams, ka tā arī būs. Un, Aneta pietiekam spēcīga personība, sev labi pierādījusi pasaulē visā. Nu, redzēsim, man nav arī nekāda iebilduma par iepriekšējo. Šā brīža prezidenta Valdu Voina arī viņš uzskata ļoti labu darbu, tā kā tur viss beigsies. Tas nav atkarīgs no manī. Nu, katrā ziņā es no sarunas jūtu, ka būtu labi, ja mums tā sistēma strādāt labāk, lai valstsvienības treneriem būtu plašāks spēlētāja loks. Tā jūs to pavērsāt. Ja? Tā nav. Okay, tā nav, labi. Tā nav. Labi. Tātad kauliņi ir pietiekami daudz, ar kuriem... Ne visi kārtībā un man nav par ko sūdzēties vispār man attīstībā un savā karjerā, gan ar jauniešu izlasēm viss ir bijis kārtībā vienmēr, gan arī tagad ar sieviešu izlasi viss ir visaugstākajā līmenī, tā kā mums atliek vienīgi strādāt un censties sasniegt tos mērķus, ko mēs esam nospraudušies. Paldies, Mārtiņ, ka atnāci. Paldies jums.